Kā pirms mirkļa redzējām ar smaidu sejā, brīžiem asaru straumēm par vaigiem un lielu lepnumu par savu latvietību meža parkā aizvadīts koru lielkoncerts Tīrums dziesmas ceļš. Tajā uz atjaunotās estrādes skatuves kāpa aptuveni 16 000 koru dalībnieku, bet muzikālo priekšnesumu noskatījās vēl vairāk cilvēku meža parkā klātienē un savos televizora ekrānos. Kāda noskaņa valdīja pirms un pēc dziesmu svētku 150 gadu lielkoncerta, skatieties Vitas Anstrates reportāžā. Vēl dienas gaismā ar īpašā dziesmu svētku simbola līgo karoga ienešanu mūzikas pavadībā atklāja koru lielkoncertu Tīrums dziesmas ceļš. Bez Latvijas valsts himnas dziesmu svētkos pirmo reizi atskaņoja arī Ukrainas himnu kā cieņas apliecinājumu. Kā allašs cilvēki kājās cēlās arī tad, kad skanēja Saule Pērkons Daugava. Šo dziesmu līdzās svētku dalībniekiem dziedāja arī skatītāju koris un daudzi arī apraudājās. Mēs skrējām, lai speciāli paspētu uz Pērkona Saule Daugavā. Es domāju, ka tāpat kā visi Latvija kopā gaidījām šo dziesmu un sagaidījām. Jūs patika? Jā. Jā, bija ļoti kolosāli un man ļoti patika tās visas tautas dziesmas. Jā. Paši kāds dziedat? Jā, korī mēs daudz dziedam. Koncerta noslēgumā, kad ārā bija iestājusies pilnīga tumsa un skatuvē zaigoja gaismiņās, skanēja gaismas pils. Un pēc tam vēl pūti vējiņi un visur apkārt tūkstošiem gaismiņu, kas mirdz kā zvaigznes. Fantastiski, fantastiski. Visai vasarai būs prieks. Enerģija vai? Jā, un tā sajūta, un tā kopā būšana, un tā tie fluīdi. Fantastika. Kas varbūt jūs vairāk patika? Viss, man viss patika. Man ir prieks, ka dzīvoju Latvijā. Studēju sākšu raudāt, beidziet. Brīnišķīgs koncerts. Viss tās bažas, ka būs brīvas vietas, nepiepildījās. Bija ārkārtīgi daudz skatītāju. Tāds prieks milzīgs, skaists koncerts. Ir bez 10 minūtēm. Pusnakts koncerts ir noslēdzies. Var redzēt, ka visu sejās ir smaids un gandarījums par ieguldīto darbu. Nieks nemaz nenāk. Bija augsti, bet bija pasakainas emocijas, prieka, asaras un gandarījums. Jā, vakardiena bija ļoti grūta un visa nedēļa, bet šis brīdis tiešām būs, ko stāstīt bērniem un mazbērniem. Jā. Padara to visu īpašu un tagad mēs novērtējam to smago darbu. Atceros, ka pandēmijas laikā mēs sākām mācīties gaismas pili un tagad, kad mēs beidzot to varam izdziedāt, ar šiem visiem cilvēkiem šajā skaistajā estrādē, tas ir kā sapnī. Dziesmas turpināja skanēt arī nakts tramvajos, kas koncerta dalībniekus nogādāja viņu naktsmītnēs. Vita Anstrete, Ivo Žepickis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.